Šī gada maijā pašvaldība rīkoja izsoli bijušās internāta pamatskolas ēkai Raudā. Diemžēl neviens izsolī nebija pieteicies, tādēļ Tautsaimniecības komitejā tika pacelts jautājums par turpmāko darbību ar šo nekustamo īpašumu. Tika rīkota izbraukuma Tautsaimniecības komitejas sēde, kuras laikā sprieda par nekustamā īpašuma attīstības iespējām. Pagājušajā gadā bija radusies doma par ēkas pielāgošanu pensijas vajadzībām, taču šī ideja dažādu faktoru dēļ nerealizējās. Tautsaimniecības komitejas vadītājs uzskata, ka investoru šai ēkai varētu meklēt ne tikai Latvijā, bet arī Polijā vai Vācijā. Piemēram, ir ļoti daudz, ka man nepatīk tas vārds nomalē, bet tomēr tāda, kur ir Latvijā tāda pamestāka vieta, ka parādās kāds uzņēmīgs cilvēks, viņa atzīst tā vieta. Un šeit vēl pagaidām viss nav zaudēts. Pēc Vitālija Aizbalta domām pašvaldībai jāatrod veids, kā pārdot īpašumu, jo katru gadu, lai uzturētu ēku esošajā kārtībā, tiek tērēti samērā lieli līdzekļi. Viņš arī atzīst, ka izdevumi ēkas uzturēšanai šogad jau sasniedz 21 000, bet ziemā tie būs vēl lielāki. Īpašums sastāv no 2 zemes vienībām. Vienā zemes vienībā ietilpst vairāk nekā 13 hektāri ar 2 hektāriem mežu, bet otrs zemes gabals ir 0,98 hektārus liels. Lielajā zemes gabalā atrodas skolas ēka, garāža, pagrabi, šķūnis, kūts, mācību darbnīcas, pirts un noliktavas. Teritorijā, izņemot mežu, atrodas arī lauksaimniecības zeme. Skolas ēkas fiziskais stāvoklis ir labs. Tā bija celta Ulmaņlaikos no Latvijas māla ķieģeļiem. Komitejas locekļi vienojās, ka, lai pārdot ēku, tā būs intensīvāk jāreklamē ne tikai Latvijas, bet arī ārvalstu tirgos. Un ļoti ceram, ka šī vieta būs pievilcīga kādam no investoriem, jo tiešām šis ir tāds arī, es teiktu, iespēju laiks. Jo ļoti daudziem pietrūks tās brīvības sajūtas, ko var šeit sajust. Pie tam šeit arī tepat ir blakus Zarasina, 21 kilometrs, tepat, teiksim, ja vēl ceram, ka arī tā ceļu infrastruktūra uzlabosies. Un es tā domāju, ka iespējas šeit būs.